Jā, vienkārši es varu būt kāds es esmu, ar aizvērtām acīm, nedejojot ne priekš vienu. Tādā kaifā būt, neko nelietojot. Jā, un tu nokļūsi atpakaļ savā sirdī. Mums latviešiem ir ierasts satikties svētkos. Un vasaras vidus un Jāņi ir viena no tiem svētkiem, pie kuriem mēs esam ļoti pieraduši. Būt kopā ar saviem mīļajiem, dziedāt un dejot un ēst un priecāties. Un ir ārkārtīgi skaisti, ka mēs tiešām šos svētkus varam nosvinēt vairākas dienas, lielu jaudu un ar lielu sajūsmu. Bet šogad vasarā Saulstāvju deju un mūzikas festivāls būtība ir tā vieta, kur atkal ir iespēja satikties ar brīnišķīgiem cilvēkiem, izdejoties, izpriecāties. Un es aicinu uz sarunu festivāla organizators, lai pastāst, kas tad ir festivāls būtība un kas tajā ir gaidāms šogad. Kas tas ir? Kad tu teici, tie ir svētki un uz vairākām dienām, tad pirmais, kas mani ievibrēja, bija kāzas. Jā, vairākas dienas, ir mūzika, ir dejas, ir prieks, ir svinības kārtīgas, foršas tādas rīktīgas svinības. Svinības, kuras nāk no dziļumiem. Tās svinības, nevis tās, kuras ir izdomātas un kad vajadzīgi kaut kādi līdzekļi, lai teiktu, ka es svinu. Būtības svinības. Manas būtības es esmu. Katra mana šūniņa, katrs mans atomiņš sprakst priekā un mīlestībā. Tādas svinības, tik skaistas. Un tik skaisti, ka šīs svinības notiek katram neatkarīgi no dzimuma, neatkarīgi no vecuma, neatkarīgi vispār no kā mēs kļūstam vienotā telpā un vienotā mirklī. Mēs principā varam beigt interviju, man liekas. Nē, mēs nevaram beigt interviju, tāpēc kā svētkus. Arī tos svētkus, kurus mēs svinam katrs pats sevi iekšā, mēs ļoti bieži pavadam ar mūziku. Un šī festivāla viens no spēcīgākajiem, manuprāt, klātesošajiem, tiem ietekmējošiem faktoriem ir tieši mūzika. Nu, ir jā, tā. Ir tā. Mēs varam sanākt un svinēt, bet tas ir citādāk. Šeit atbalstošie mehānismi strādā, un mūzika. Pastāst par Nu, tieši tāpēc, ka ir instrumenti, kas ļauj atbrīvoties un ļauj savienoties. Un, protams, ka mēs visi nākam no pilsētas, mēs visi atbraucam no kurienes, no ģimenes, no darba, no skolas, no kurienes tik mēs nesabraucam. Un mēs jau esam izstrādājuši tos instrumentus, kas ir tie, kas savad mūs kopā. Un viens no galvenajiem ir mūzika, jā, tieši tā. Mūziku un mūziķus mēs piemeklējam, meklējam veselu gadu pirms festivāla, un katru gadu ir viens mūziķis, kurš vienmēr ir bijis. Un es ceru, ka arī būs, vai arī, ko tur cerēt. Tāds ir bijis jau 7 gadus pēc kārtas. Viņu sauc Riši, perkusionists, bundzinieks no Vācijas un arī šamaņo. Mēs ar viņu satikāmies, kad mēs satikāmies pirmo reizi ar viņu? 8 vai 9 gadi atpakaļ. Jā, 8 vai 9 gadi atpakaļ. Mēs norganizējām tādu pasākumu, kur Transdeja pasākumu, jā. Un nosaukums tam bija Izdejo savu ceļu uz brīvību. Un tas nosaukums tieši ievibrēja, vai ne? Tas Izdejo savu ceļu uz brīvību. Tā, jā. Ar aizvērtām acīm, nedejojot ne priekš vienu, dejojot sevi, izdejojot sevi mūzikas pavadībā. Jā, tas ir svarīgs moments.
Mūzika ir ļoti svarīgs moments. Pasaules mūzika, etniskā mūzika pārsvarā ievibrē festivālā būtību. Un daudzi etniskie instrumenti, kokle, latviešu instruments, austrāliešu aborigēnu instruments, didžeridu, vargāns, šamaniskais instruments. Ja, vargānu mēs bieži izmantojam. Ja, un tie, kas jau bijuši uz būtības festivālu vairākus gadus pēc kārtas, visiem jau ir savs vargāns, visiem jau ir šamaniskā bunga. Un šogad, starp citu, festivālā mums būs iespēja izveidot pašiem savu šamanisko bungu. Es gribētu par to šamanisko bišķi, jo arī iepriekš festivāls saucās šamanisko deju un mūzikas festivāls. Šogad tas ir noņemts vismaz no nosaukuma, taču saturā tas paliek pēc tā kāda stāsti. Saturā tas paliek, būtība paliek tā, jā. Šamanisks un pagānis, tas ir tas, kāpēc mēs tur satiekamies. Mēs esam pie dabas un tas jau ir šamaniski. Jā, pirmajā gadā mēs ilgi domājām par nosaukumu. Būtība figurēja tikai weblapas nosaukumā. Domāju, kā nosaukt weblapu, tur man nebija jautājumu. Būtība. Bet, bez garumzīmēm. Būtība. Bet kā nosaukt festivālu? Domāju, kā tā festivālā ir jābūt tam, ko mēs darām. Tāda tā doma bija aizsākumos. Ja? Un ko mēs darām? Mēs dejojam, un mēs klausamies mūziku. Un rituāls. Un rituāli, jā. Un tad pārsvarā pirmie gadi bija vairāk par deju un šamaniskām praksēm. Mēs arī dzirdējām pastāvīgi vārdu būtību, kaut gan viņš nekur nefigurēja. Weblapas nosaukums bija būtība, bet viņš nefigurēja. Ne logo viņš figurēja, ne nosaukumā kaut kur figurēja, nekur nefigurēja. Bet tautā bija iegājies vai šamaniskais festivāls, vai uz būtību. Tu brauks uz būtību, ja? Un tad tas zin kā, kad ir viens veids, kā arhitekts, pilsētas arhitekts taisa celiņus un taciņus, ja? Viens veids ir, ka tu pats izdomā, un tad viņi ies te, un tad viņi staigās tā un šitā un tā. Un otrs veids ir, tur jau uztais to celiņu, tur, kur ir cilvēki iestaigājuši. Ja? Un tad mēs gājām to ceļu arī tāpat kā arhitekti, nosaukumu paši izveidojām, ja, un pēc tam pārtaisījām par to, kā cilvēki ir to pieņēmuši. Un pieņēmuši ir kā būtība. Deju un mūzikas festivāls. Salstāvju. Tagad vēl salstāvju. Jā. Tāpēc, kad man, arī kā es to izjūtu, ka tas ir tas svētku moments. Kad mēs to vasaras vidu, tos Jāņus, to saulītes gadu, mēs tur arī svinam. Ar to dziesmu. Un šeit arī nāk klāt ļoti spēcīga tā rituāla daļa, kas ir tieši saules gadiem. Jā. Kas šogad būs, kāda rituāla šogad būs? Naša любимая Delve. Ja? Jā. Pirmā diena. Jā, būs vakar runājām ar folkloras kopu Delve, būs galvenais tāds atvēršanas rituāls, festivāla telpas atvēršanas rituāls, uguns rituāls, kopīguma un spēka rašanas rituāls. Un viņi ļoti gatavojas šim pasākumam, un Aintob teica, mēs šogad svinām Salstāvs pie jums. Un man bija tā, paldies! Tik forši, tik skaisti. Tas būs kaut kas ļoti sevišķi. Un Pētras otru dienu arī. Un otrā diena. Tātad, jāgatavojās uz to, ka pirmās 2 naktas būs mazgulēšanas. Jā, tur būs gan dziesmas pie ugunskura, gan dejas pie ugunskura, gan kopīgi rituāli, gan sievišķā celšana, gan vīrišķā celšana, gan kopā visi pāri ugunskuriem lēkāšana. Un viss būs. Un bungošana kopīgi. Un bērniem. Un bērniem būs savs rituāls. Jā. Savs uguns rituāls atsevišķi no pieaugušajiem. Вообще своя программа.
Обычно такого не было, а в этом году прям вот, очень важно. Поняли, что им нужна тоже вот отдельная программа, когда у взрослых ритуалы, то есть мастер-классы, там, ритуалы, тогда у детей тоже свой, особенно, чтобы они чувствовали, что они отдельно тоже идут на мастер-классы. Так поэтому вот в этом году особенно для детей много программ интересных, ритуалы, и огненные rituāli для них отдельно. Kāda vecuma bērniem tas ir vairāk piemērots? Tās meistarklases, tā programma, kas ir bērniem, kādam vecumam viņi ir piemēroti? Skaties, у нас наши дети, да, идут вот 3 года, 8 лет и 12. 3 года смотришь, он просто идет за старшими. Для них нету отдельного там, да, будет нянечка, которую можно взять, и чтобы смотрела. С 5 лет, я думаю, 5 лет и дальше, там уже они спокойно уже идут и занимаются, и вместе там с детишками более-менее справляются без родителей. С 5 лет. No 5 līdz 12 laikam это tā. индивидуально. Pēc 12 arī es jau vairs neesmu nekāds bērns. Jā. Vispār, ja viņš atbrauc jau uz festivālu, jau ir brīnums. Teenage уже такой, да. Индивидуально. 5 лет, 6 лет, уже так, своя. Jūs tie braucot ar ģimeni kopā, tad var reiķināties ar to, ka tos bērnus varēs kaut kur vērtīgi novirzīt. Protams. Как и есть, уже 7 лет мы смотрим, как они приезжают, так они бегают, и их не видно, не слышно. Tu viņus neredz visu festivālu, un pirmo reizi ir tāds miers mājās, jo bērni nav, viņi atnāk kaut kur pēc 12. Kaut kur tā, atnāk kaut kur tā un tā noplīst. Nekāds pasacījis nav jāstāst, nekas nav jādara. Потому что есть дети, потому что есть природа, есть интересные программы, концерты, и тогда они тоже тусуются. Не дома, не на электронике, а вместе с другими. Jā, un tu prasīji par jautājumu par rituāliem, kas būs šogad. 2. dienā mums arī būs rituāls. Arī uguns rituāls, un mēs sevišķi gatavojamies arī tam. Tiek veidota uguns skulptūra ar nozīmi, neatklāsim noslēpumu kāda. Un būs rituāls, uguns skulptūras aizzināšana, nodedzināšana un palaišana, vecā aizgājušā atlaišana, palaišana, lai varētu mūsos ienākt kaut kas jauns. Un šo rituālu vadīs Gunārs tāds, un tikko nesen iepazināmies, un arī būs ļoti skaisti. Un to pārņems šamanis Petris no Lietuvas, un atkal bungos visu nakti. Tā kā tam, kam nav bungas, droši var ņemt jebko, kas skan. Или заказать вот у ребят. Vai pasūtīt, vai arī nav obligāti. Tu jau jebko vari bungot, tu vienkārši būt un ar kāju un roku. Vai dejot. Vai dejot. Транс-данс ar бунгом и на природе и с огнем — это самое лучшее. В огненное как раз самое магическое время. Супер. Maģisks brīdis. Я называюсь магическое, магическое время. Mazliet par tām dejām vairāk. Ko dejosim? Транс-данс, arī šajā. Я даю всегда женщинам танец. Будет еще Алина, да, African Dance. African Dance. Un Pablo dает что-то с танцем. Jā, būs tāda kā jogas dēļ, tāda interesants. No Zviedrijas Pablo. Jā. На концерте, как всегда бывает, да. Un visi koncerti ir veidoti tā, arī ka viena no koncerta daļām pārvēršas dejām. Un ekstatic dance. Parasti 4. dienā un ekstātiskās dejas mums ir arī DJ gan no Latvijas, gan no citām valstīm brauc. Un būs ekstātiskās dejas. No Anglijas viens slavens DJs būs Marks J.B. Un 23. jūnija vakarā būs tāds pasākums, ko viņš pats izdomāja un izveidoja, šamaniskā ugunsdeja. Tas būs kā ekstātisko deju ceļojums
kur ceļojuma laikā mēs vēl arī sadedzināsim ugunskurā savas nevēlamās vai lietas un atdosim to ugunī. 4. dienā mums ir bildes un video, kā 4. diena jau, jebkurā ir jau tāda mierīga, mēs jau zinot to, ka 3 dienas cilvēki ir nodejošies, ir pilni noņēmušies un tā, un 4. dienā mēs liekam speciāli jau tāds mierīgs prakses, kur var tikai sēdēt, tā, jo meditācija jau notiek pat pa sevi, ja, klusums ir iestājies, viss tās skaisti virmo un vibrē iekšā. Un tad mēs dēļas vairs cenšamies nelikt, bet ja gadās kaut kādā vietā uzdejot, tad cilvēki jau tā. Mierīgi. Tā ļoti. Еще Sandra. Vai nu guļus. Еще Sandra. Vēl taču Sandra, jā, Sandra Bārtniece, dziesmu svētku dejas ir arī veidojusi. Народный латвийский un танц. Viņa pie mums arī vadīs rotaļdejas. Kā tev ar dejām bija tieši? Man tieši ar dejām arī, patiesībā gan ar mūziku, gan ar dejām. Tas cik ļoti tas savienojās, cik ļoti dabiski no dejām uz mūziku un caur mūziku uz deju. Un, man ļoti patīk tā kombinācija, tā, ko viņi dara ar mani. Tā, ka es nedejoju nevienam, es dejoju sevi. Jā. Tas ir pats skaistākais. Un tas mans brīnišķīgais piemērs, ko es redzēju, kā es piedzīvoju, ka man vīrs aizgāja tādu, kas tas tāds ir, tur transdēja, ja? 15 minūtes jau viņš jau bija kaut kur aizlidojis ar kaut kādiem ērgļiem un kaut ko. Un pēc tam tās, man bija tik skaisti to dzirdēt, ja, kā cilvēks ir tāda, 15 minūšu laikā samainījās pilnībā viņa viedoklis, viņa piedzīvojums, viņa ceļojums. Vispār labs piemērs, jo daudz, parasti vīri arī, parasti sievas, viņas grib, ja, bet vīrs saka, ko es tur darīšu, ja, alas nav. Jā, mums ir bezalkohola pasākums. Un garšīgi vegetariāni. Veģetārisks arī principā vegāns. Un tas ir tas brīnišķīgais piedzīvojums, ja, ka mēs varam nonākt līdz tai savai būtībai, ka mēs varam tādā kaifā būt, neko nelietojot, paši ar sevi būt tajā kaifā. Jā. Tas ir, tā ir milzīgi pievienotā vērtība. Kas ir sirds šiem festivālam? Man atnāca tāds nesalīdzinājums, bet tāda bildīte par to, kā mēs esam mātes vēdriņā. Un pirmais, es domāju, tāds ceļojums ritmā ir mātes sirds un bunga, un gan šamaniskā bunga un vispār perkusija un bungas. Tas ir sirds ritms. Un tad, kad profesionāls cilvēks, kurš pārvalda bungu, mīl to, un kad viņš viņu spēlē, tāpats arī no sirds. Tev nekas cits neatliek, kā pilnībā atdoties, jo tu to primāro sirds pukstu saklausi tajā. Un tas prieks, kas rodās, un tas prieks, kas rodās tajā brīdī, un ja tu nāk un atdoties viņām, ja tad notiek brīnums, un tu nokļūsi atpakaļ savā sirdī. Будто да, для меня это тоже как ребенок, это проект, который мы растем вместе, и все, кто вместе с нами, это как одна семья. И когда семья, это есть вместе единство. И что мне нравится, что мы все на природе и так соединяемся с природой, с матушкой землей.
И чувствуется вот это вот именно на Будыбе, не знаю, где как, на Будыбе я чувствую вот это вот единство с землей, с природой и вместе единство такое. Да, вот это вот для меня такое сердце фестиваля и любовь, что когда приезжает и чувствуется, что делятся, что не хватает этого, когда мы вместе, и когда... И по-настоящему, какие мы есть, не надо ничего там скрывать, не надо из себя что-то строить. Просто бегаем там босиком и танцуем вместе, и радуемся. Ну такое, да, наверное, такое, что единство. Aizver acis, un ko es redzu? Es redzu tos priecīgos bērnus, es redzu tāds nevainīgi priecīgs sejas pieaugušajiem. Bez izdomātas kaut kāds, ka man kaut kas būtu jāpierāda kādam. Jā, vienkārši es varu būt kāds es esmu. Tas arī priekš manis tas ir gada gaidītākais notikums. Mums visam klāt ir kā tā pievienotā vērtība, iet meditācija. Visā, ko mēs darām. Ну, потому что это наш опыт, и это наше намерение, наше, ну, как бы фестиваля. Un tas nav tā, ka tas vārds tā meditācija ir kaut kāds tur tāds meditācija, vai sēž tur visar aizvērtām acīm, ko es tur, jā, tur kas tā, tas nav priekš man. Nē, viņš vienkārši tāda apzinātība par to, ko es daru. То, как мы выбрали это время? Как на Лигу? Да, на Лигу. На Лигу сама, я думаю, что сама природа захотела, чтобы это было на Лигу. Tas arī ir spēcīgākais mirklis gadā. Jā. Cita jau Jā, un silts, jā. Atbalsta, daba mūs atbalsta šajos brīžos, jā, šajā laikā.